Re! Viss ēters ir te! Latvijas dabas fonds jau kopš 2015. Gada nosauca gada dzīvotni, lai pievērstu sabiedrības uzmanību dabas daudzveidības saglabāšanas nozīmē. Un par šā gada dzīvotni vairāk mēs uzzināsim sarunā ar Latvijas dabas fonda padomes locekli eksperta Jāni Ķuzi. Labrīt! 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 Jā, sveiciens arī jums jaunajā gadā. Gads atkal tiešām paskrējas, un tā jau tāda laba tradīcija tieši rīta panorāmā uzzināt, kas ir gada dzīvotne šogad. Jāni, lūdzu atklājiet to. Jā, tātad šogad Latvijas dabas fonds par gada dzīvotni pasludinājusi kritālu. Tātad mirušu guļošu koku mežā, kas beidzis augt un ir pamazām nokritis uz zemes, un šādiem kokiem mežā milzīga nozīme. Tieši to mēs arī vēlamies uzsvērt šogad šīs gada dzīvotnes kampaņas laikā. Mēs ar šo akciju gribam pateikt to, ka mežā kopumā nav nekā lieka, un tādi meža elementi, kuri dažkārt meža īpašniekam liekas traucējoši, liekas neestētiski, patiesībā ir ļoti būtiska, dabiska meža sastāvdaļa. Es jūs lūkšu tādā ļoti populāra zinātniskā un vienkāršā valodā īsi paskaidrot. Kāpēc kritāls ir svarīgs? Kāds labums no šiem vecajiem kritušajiem kokiem? Varētu uzskatīt, ka kritāls tas ir koka mūža pats noslēgums. Tātad tas ir brīdis, kad koks nokrit uz zemē un sadalās. Un šī sadalīšanās notiek ļoti dažādu organismu darbības ietekmē. Tur darbojās sēnes, tur darbojās kukaiņi, un koks pamazām pārvēršās atkal augšanē. Tātad varētu uzskatīt, ka koka mūžs pēc augšanas atkal ir atgriezies no tādās tā kā sākuma pozīcijās, kad šī sadalījusies koks un pamazām pārvēršās augšanē un atkal kalpo par substrātu, lai šajā vietā augtu jaunie kociņi. Un mežā ļoti daudz dzīvo organismu, kas ir tieši saistīti ar kritālām, kas var pastāvēt tikai tad, ja mežā ir šie mirušie koki. Un diemžēl tā, ka tas bieži nostājās pretrunā ar cilvēku izpratni par to, kas ir skaists mežs, kas ir sakopts mežs. Bieži vien šīs kritāls no meža izvāc ārā arī tādēļ, ka pastāv viedoklis, ka tajās var vairoties dažādi meža kaitīkļi, un tā rezultātā mežs kā dabiska sistēma diemžēl cieši. Jā, tad tieši gribēju arī jautāt, kā tad ir tas kritālu teiksim, tā būtība un loma, un kā izprot to sabiedrība? Vai ir tā, ka nelīdz galam šobrīd tā nozīme tomēr un būtība kritālām nav izprasta? Tas, protams, ļoti varie no meža īpašnieku uz meža īpašnieku. Ir tādi īpašnieki, kas šīs meža dabiskās norises izprot ļoti labi un arī cenšās viņas respektēt savas saimnieciskās darbības laikā, bet ir cilvēki, kas uzskata, ka mežam būtu jābūt tādam kā parks. Un tas nozīmē, ka ikvienu kritušu koku no meža viņi cenšās izvākt pēc iespējas ātrāk. Un es vēl gribētu uzsvērt, ka īpaši liela nozīme ir tieši lielo dimensiju kritālām, jo tās sadalās stipri ilgākā laika periodā, tie var būt pat gadu desmiti, un šajā laikā šajās kritālās nomainās pat daudzas dažādu kukaiņu paaudzes. Un parasti tā, ka īsu brīdi pēc kritālas nokrišanas uz tās vēl dzīvo sugas, kas ir saistītas ar dzīviem kokiem, pēc tam tās nomainās pret citām sugām, tātad sūnām, sēnēm, liemežiem, kukaiņiem un tam līdzīgi. Atgādināšu skatītājiem, ka gada dzīvotņu tituls iepriekš ir bijis dažādiem šiem ieguvējiem pilsētai, parkveida pļavām, diškokiem, niedrājiem, arī citiem lauksētām, bet sakiet lūdzu šogad vai šajā izvēlē par labu kritālām, vai tur bija liela konkurence? Jā, mēs katru gadu par to ļoti nopietni domājam un cenšamies šo gada dzīvotni sasaistīt ar aktualitātēm dabas aizsardzībā Latvijā. Un jāatzīst, ka runājot par meža bioloģiskās daudzveidības aizsardzību, mums diemžēl bija pamats satraukumam un mirušās koksnes trūkums saimnieciskajos mežos ir viena no problēmām. Tas, protams, nav universāli, ir lielas platības, kur tīpaši valsts mežos, kur kritālu ir vairāk, bet ir redzēta arī privātie meži, kur kritālu faktiski nav vispār, un šis mešs no dabas daudzveidības viedokļa ir pataisīts tāds diezgan vienmuļš un sterils. Noteikti kritāls ir stāsts ne tikai par dabas aizsardzību, tas ir arī tāds ārkārtīgi simbolisks un uzskatāms piemērs dzīvības lielajam ciklam. No tās pašas sākuma līdz pašām beigām par to, ka dabā nekā lieka nav, kā jūs teicāt. Paldies par sarunu. Paldies par sarunu. Jā, tieši tā.
Paldies. Visu labu. Jānis Čūzis, Latvijas dabas fonda eksperts. Gada dzīvotne 2023.